Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus lasam 1. Mozes grāmatā 17. Nodaļā, kur sākot ar 1. Pantu tā ir rakstīts. Kad Ābrams bija 99 gadus vecs, Ābramam parādījās Kungs un sacīja, Es esmu visvaranais Dievs, staigā manā priekšā un esi nevainojams, un es celšu savu derību starp sevi un tevi, un es vairošu tevi daudzuma daudzumā. Un Ābrams krita uz savu vaigu, un Dievs runāja ar viņu. Es redzi, mana derība ar tevi, tu būsi tēvs daudzām tautām, un tavu vārdu vairs nesauks Ābrams, bet tavs vārds būs Ābrahāms, jo es tevi darīšu par tēvu daudzām tautām. Es tevi darīšu auglīgu daudzuma daudzumā, es darīšu tevi par daudzām tautām, no tevis celsies ķēniņi, un es celšu savu derību starp sevi un tevi, starp taviem pēcnācējiem pēc tevis viņu paaudzēs mūžīgu derību, lai es būtu par Dievu tev un taviem pēcnācējiem pēc tevis. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs Tevi lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, un ļauj katram sadzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ko mums iesākt ar šādiem vai līdzīgiem Bībeles tekstiem? Mani personiski tas vienmēr ir mulsinājis. No vienas puses mūsu priekšā kāds stāsts no šķiet senseniem laikiem, no tiem gandrīz mītiskajiem laikiem, kad cilvēki vēl esot dzīvojuši daudz garāku mūžu nekā mēs. Mēs lasam, Ābrahāmam ir 99 gadi, bet viņa dzīves svarīgākie notikumi vēl tikai priekšā. Bet nu to vēl varētu mēģināt kaut kā skaidrot un saprast, ko īsti nozīmē šie skaitļi, šis lielais gadu skaits. Bet mani mulsina pat šis notikums. Mēs lasam Bībeles tekstu, un tad pēkšņi šīs nodaļas sākumā, bez nekāda īpaša ievada, mēs lasam Ābramam atklājās Kungs un sacīja. Pieņemot, ka mēs uzticamies Bībeles tekstam, runa ir par patiesu sastapšanos ar visaugstāko. Bet, manuprāt, tas interesantais jautājums ir, kāpēc tas notiek? Kāpēc tieši tad un tieši ar Ābrahāmu? Jo es redzu sev apkārt cilvēkus, kuri ar dažādiem paņēmieniem ļoti vēlas nonākt kontaktā ar Kungu. Ar lūkšanām, ar gavēņiem, ar kādām īpašām Bībeles lasīšanas metodēm, cilvēki pieliek lielas pūles. Un pat tad nevienmēr ir pārliecināti par rezultātu. Bet Ābrama vai vēlāk Ābrahāma gadījumā mēs nepar ko tam līdzīgu nelasām. Tur netiek rakstīts, kā viņš ilgstoši Dievu meklē. Gluži vienkārši, gandrīz dabiski un pašsaprotami, Kungs atklājas un runā šos lielos, apsolījumu un žēlastības pilnos vārdus. Kā mums to saprast? Vai šis notikums jāsaprot kā tāds liels izņēmums, kā tāda tīra izredzētība, kuras ietvaros Kungs rīkojas neparedzami? Vienam viņš sniedz visu bez nopelna, bet citam neatsaucas pat tad, kad tas izmisīgi lūdz. Vai varbūt mums ir jāpieņem, ka par spīti tam, ka tekstā nekas netiek sacīts, ka Ābrahāms tomēr ir kaut kā īpaši pratis Dieva tuvumu nosargāt. Viņš gan tiek attēlots kā visnotaļ viltīgs un savā ziņā bailīgs cilvēks, kurš, piemēram, kādā brīdī uzdod savu sievu par māsu, lai tikai pasargātu sevi no iespējamām problēmām un briesmām. Lai nu ko, bet augstu morāli par daudziem pirmās Mozes grāmatas personāžiem mēs
tur viņos nevaram ieraudzīt. Tātad noslēpums ir kaut kur citur. Un domājot par šo lietu, es nonācu pie atziņas, ka noslēpums ir meklējams nevis morāli pareizā dzīvesveidā, nevis kādā īpašā lūkšana praksē, pat nekādā pareizā ticībā, atzīstot īsto Dievu. Nē. Lietas būtība ir citur. Ābrams tobrīd atrodas bezcerīgi tumšā un neko labu nesološā stāvoklī. Noslēpums, iespējams, ir tieši viņa izmisums. Nu, spriediet paši. Viņam, kā tiek sacīts, ir jau ļoti daudz gadu. Viņa dzīve ir gājis visādi. Lielāko daļu no tās Ābrams ir pavadījis klejojumos, dzenādams savus lopus un iedzīvi no vienas vietas uz otru. No tagadējās Irākas un Irānas viņa ģimene dodas uz Sīriju, pēc tam pārsteigā visu Izraelu un Jordāniju, vēlāk nonāk Ēģiptē un tad atkal atpakaļ. Ābrahams visu mūžu ir klejotājs un bēglis, kura vienīgais vadmotīvs ir tas, ko šodienas cilvēki varbūt saukt par intuīciju. Šī iekšējā balss viņam liek doties ceļā, pamest bezcerīgo stāvokli un meklēt kaut ko jaunu, kādu vēl nepazīstamu iespēju dzīvot savādāk un labāk. Un kā jau sacīju šajos ceļojumos, Ābrams ir rīkojies pēc apstākļiem. Brīžiem viņš ir bijis spiests karot, tādos nelielos karos. Brīžiem viņš ar viltību ir panācis savu, citreiz mēģinājis kādu nopirkt un uzpirkt. Nu, tieši tā, kā tas notiek ar cilvēkiem, kuriem nav savas zemes, kuru zeme ir tikai vēl apsolīta, ko minētā balss reiz ir sacījusi. Es tev došu vietu, kur tu varēsi dzīvot. Bet pats briesmīgākais, manuprāt, ir tas, ka Ābrama ģimenē nav pēcnācēji. Kaut kas pa dzīves laiku viņam ir iekrāts, kaut kas ir izkarots. Bet jautājums rodas, kam tas viss? Kam paliks tas viss, ko es esmu centies panākt? Kāda tam visam bijusi jēga, par ko es visu mūžu esmu cīnījies? Stāsts par Ābrama ģimeni ir patiesi skumjš. Redzot lietu izmisīgo stāvokli un savu vīra bēdas, viņa sieva pierunā Ābramu apzināti uzsākt attiecības ar vienu no savām kalponēm. Vismaz tev būs pēcnācējs, ja ne mums abiem. Un tā Ābrams arī dara, un piedzimst Ismaēls. Taču rezultātā minētā kalpone sāk pieprasīt savu vietu ģimenē, un tas kļūs neizturami Ābrahāma īstajai sievai. Un finālā tiek pieņemts lēmums, tomēr abus sūtīt prom, gan Hagāru, gan Ismēlu, tālu prom no ģimenes, bez jebkādiem kontaktiem. Un te no Ābrams ir vecs, apbēdināts, bezcerīgs. Bet kas tad tas? Kāda iekšēja balss, kas viņu ir vadījusi, turpina skanēt. Kas tu esi? Ābrams tai kādā reizē jautā. Un viņš saņem atbildi, es esmu kungs, visuvarenais dievs. Kā jūs to varbūt jau zināt, vārds kungs vecās derības latviskajā tulkojumā tiek lietots, lai aizstātu četru burtu kombināciju, JHVH, kas Bībeles tekstā tiek lietota, tā it kā tas būtu Dieva īpašvārds. Problēma ir tā, ka šo vārdu bija aizliegts izrunāt, un tāpēc tam trūkst patskaņu. Un bez tiem ir samērā sarežģīti noteikt šī vārda sākotnējo nozīmi. Taču pētnieki ir pārliecināti, ka tā sakne ir saistīta ar jēdzienu būt. Tātad Dievs, kura vārds ir saprotams kā esošais vai dzīvais, tas, kurš ir, tas, kurš būs.
Varbūt mēs šodien lietot vārdus esība vai dzīvība. Kas tu esi? Ābrams jautā šai balsī. Es esmu dzīvība. Es esmu esība. Visuvaranais Dievs. Man liekas, šeit meklējam atbildi uz Ābrama noslēpumu. Kas paliek cilvēkam pāri tad, kad visi cilvēcīgie plāni un centieni saduras ar šķietami nepārvaramiem šķēršļiem? Kas mums paliek pat tad, kad ārā ir tumša nakts? Un atcerēsimies, ka parasti kungs Ābramu uzrunāja tieši naktī, piemēram, aicinot viņu iet laukā un skatīties uz zvaigznēm un skaitīt tās, tik daudz pēcnācēju viņam būšot. Kas ir tas, ko mums nevar atņemt, kamēr vien mēs dzīvojam un esam? Un tas ir kungs. Viņš, kas mūs ir radījis, pateicoties, kura elpai, kas mūsos plūst, mēs dzīvojam un esam. Tā ir tā balss, kas vienmēr turpina runāt, ja vien mēs spētu to dzirdēt un tai uzticēties. Es gribu sacīt, ka stāsts nav par kādu izredzētību mūsu ierastajā izpratnē, ka daži radījumi Dievam ir mīļāki nekā citi. Nu, kas man ir jādara, lai es Dievam iepatiktos tikpat ļoti kā Ābrams? Nē. Ābrams nav izcilākais starp cilvēkiem, kas tobrīd dzīvo pasaulē. Bet viņam ir kāda īpašība, kas tieši viņu padara par visas Bībeles centrālo varoni, līdz pat Kristum. Un tā ir tā spēja atkal un atkal sajust, sadzirdēt, atklāt to brīžiem ļoti mierīgo, bet brīžiem mutuļojošo dzīvības garu, kas visu ir radījis, kas darbojas arī mūsu dzīvē, ļoti personiski, ļoti tieši. Kas ir mana nākotne? Kas ir mana cerība? Kas liecina par to, ka mana līdzinējā dzīve nav bijusi veltīga? Ja es skatos virspusē ar cilvēku acīm, es redzu daudz grūtību, daudz garām palaistu iespēju. Jaunībā mēs par kungu daudz nedomājam. Mēs esam aizņemti ar saviem projektiem un plāniem. Gars mūs nes, bet mēs to maz apzināmies. Mēs sajaucam viņa darbību ar saviem prāta spriedumiem par to, kam un kā ir jānotiek. Nevēl te arī Ābrams pirmo reizi sadzird Dievu balsi 75 gadu vecumā. Tad, kad tā mutuļojošā trauma sāk norimt, kad sākas pļaujas laiks un gribas redzēt augļus, tad daudzi nododas bezcerībai. Kāds gan ieguvums no tā visa. Bet Ābrams rāda ceļu. Nekad nav par vēlu un nekas nav bijis bezjēdzīgs. Ir tas, kas tevi ir radījis. Viņš tevi ir veidojis. Viņš tevi ir devis visas tavas spējas un iespējas. Un viņš ir tava cerība un drošība. Pateicoties viņam, tu drīksti zināt, ka tava dzīve ir bijusi vērtīga, vajadzīga un īpaša. Un tas nekas, ka tu varbūt šobrīd to nevari redzēt un vārdos aprakstīt. Tu nevari redzēt to, kas būs. Bet tu vari uzticēties tam, kas ir. Šis esošais, dzīvais ir viņa vārds. Un viņš ir tas, kas tavu dzīvi darīs par auglīgu koku, par sakni, no kuras izaugs bagātīga raža. Nebīsties, Ābram, tava alga ir liela. To kungs saka vienā no Ābrama bezmiega naktīm. Bet mums ir dota liela privilēģija. Tas, ko Ābrams atklāja intuīcijas ceļā, to mēs varam meklēt apzināti, mācoties no viņa piemēra.
Un tāda arī ir atbilde, ko mums iesākt ar šiem tekstiem. Mēs nedrīkstētu to vienkārši pārnest uz sevi, kā daži to ir darījuši, pasludinot, ka viņi ir Abrahāma bērni un tāpēc viņi ir īpaši. Bet tā vietā mums ir jāmācās no šī mūsu ticības tēva, kā viņu nosauca apustulis Pāvils. Mums ir jāsaklaus kāds apsolījums, kas skan mūsu katra dzīvē, mūsu dzīves, mūsu dvēseles dziļumos. Ārējais vārds, tas, kas notika ar Abrahāmu un ko mēs lasam, tas ir ļoti svarīgs un ļoti labs ceļa rādītājs. Bet šie vārdi paliek abstrakcija, kamēr tie nav sajusti un nav piedzīvoti ļoti personiskā veidā. Taču tad, kad tas notiek, pār cilvēku nolaižas miers un gaišums. Arī nakts vidū viņš ceļas no jauna. Izrādās, ka mani plāni, mans mazais es, tas nav nesākums, ne arī gals. Mani plāni, manas domas, mani vērtējumi par sevi un šo pasauli ir tik sīki, salīdzinājumā ar to lielo es, ar ko es drīkstu sastapties, kad es esmu klusās, mierīgās stundās un mācos būt atvērts tam, kas runā. Izej laukā, skaita zvaigznes. Tā toreiz kungs sacīja Ābramam. Skatieties uz putniem gaisā. Tā vēlāk mācīja Jēzus. Mācieties uzticēties tam, kas jūsos darbojas. Mana cerība nav tā, ka es visu tagad spēšu, ka es visu varēšu. Tā mēs bieži domājam dzīves sākumā. Bet mūsu īstā cerība ir šis kungs, kas mūs ir radījis, arī man devis dzīvību. Un šis dzīvības spēks mani ir nesis līdz šim. Tam es piederu un tam es uzticos. Šāda paļāvība uz Dievu dod cilvēkam brīvību un spēku dzīvot. Tas ir Abrahāma noslēpums. Viņš bija cilvēks, kurš bija iemācījies nekad līdz galam nepadoties bezcerībai. Pat ja tā liktos, ka viss ir slikti, ka nekam nav vērtības. Abrahāms kādā brīdī atkal dzird šo iekšējo balsi. Nekad nešaubies, uzticies. Mēs katrs esam daļa no Dieva darbiem. Un tas mūs iedrošina nebaidīties, uzticēties un jā, pat arī priecāties par to, ka mēs esam. Mēs esam daļa no šī apbrīnojumā dzīvības procesa. Un arī mūsos pūš šis Dieva gara vējš. Tas mūs nes un tā ir mūsu cerība. Āmen.